Labrīt, skatītāji! Šorīt es jūs aicināšu krāsot. Tieši tā krāsot. Esmu zarūpējis krāsēno zīmuļus un krāsojamo grāmatu pieaugušajiem. Atcerieties, nesen dzīvītēm mēs stāstījām, ka tagad tas ir modē. Pieaugušajiem krāsot grāmatas tādā veidā nomierinot savu nēru sistēmu. Eiropā tas ir ļoti izplatīti. Un sarūpējis grāmatas un zīmuļus arī esmu saviem studijas viesiem Vladim, labrīt un Kristīne. Lūdzu, ķeramies klāt, nekautrējamies, ticiet man, pēc tam jutīsieties daudz labāk. Šīs grāmatas arī atraisa fantāziju, bet es, kamēr jūs krāsojat, paralēli nolasīšu fragmentu no Vladas Pāris jaunā romāna Tu nevari dabūt visu, ko tu gribi. Paskaties beidzot sev apkārt. Dzīve ir krāsaina. Cilvēks pats izkrāso savu dzīvi vai arī neizkrāso. Tev vajag uzrotīt piedurknes un sākt. Lūk, viens no atzinumiem, ko saka viens no trijotnes galvenajiem varoņiem Villijs, kurš to atzīst pie Nilzirga mājas zoodārzā. Un grāmatā ir vairāk atzinumi, kā piemēram, ka dzīve ir īsa kā vēja pūsma un vajag tur nodzīvot jēgpilni. Un tas ir tikai viens no atzinumiem un vairāk atzinumi arī vienā no izcilākajām grāmatas nodaļām garīgais skolotājs. Un, kā izrādās, garīgais skolotājs ir Nilzirgs. Tas ir man šeit ļoti interesanti un tur arī labi atklājās visu trīs varoņu Villija, Pepiņa un Sofijas pasaules skatījums – sirsnība, jautrība un reizē arī dziļā smeldze. Vladi, kā ir? Vai šie varoņi arī pēc tam, ka grāmata jau ir iznākusi vēl ar tevi sarunājās, nāk pie tevis ciemos? Vai zoodārs tev ir īpaša vieta? Zoodārs man ir īpaša vieta jau jaunībā, kad es dažreiz aizgāju pie Nilzirga vienkārši nomierināties. Protams, šobrīd es ar jums sarunājos nedaudz atrodoties bērnu prātā, jo zīmēšana mani ieveda apakaļ tajos laikos, kad es pēdējo reizi atceros, ka es kādu zīmēšanas grāmatu izkrāsoju. Bet šis bērnu prāts ir vienlaicīgi arī radošās pasaules sākuma posms, jo jebkuram rakstniekam ir zināmā mērā jānokļūst bērnu prātā, lai viņš varētu rakstīt. Ar saviem personāžiem viņi ir man kā gandrīz vai smilšu kastas biedri. Man tāda sajūta, it kā es ar viņiem būtu izaudzis kopā no tā brīža, kad mēs vispār kopā ar viņiem izkrāsojam šādas te grāmatas. Un, protams, tagad, kad viņi ir romāns ir beidzies, tad man ir tāda vistas sajūta, kura ir izaudzinājis pīlēnus, kuri pēkšņi ielec ezerā un sāk peldēt projām. Tad es skraidu gar to krastu un domāju, kas ar viņiem notiks? Kas notiks ar Pepiņu Parīzē? Kas notiks ar Sofiju? Kā ies Betijē Villī? Jā, šīs domas man visu laiku ir. Zoodārzā Nilzirgs nav viens eksotisks dzīvnieks. Kāpēc tieši Nilzirgs, ne žirafe vai zebra? Liels. Lēns. Skolotājiem jābūt liela. Tad garīgs spēks. Jā, jā nu neapšaubām, jā. Kristīne, kā tu vērtē šo grāmatu varoņu ceļojumus? Viņi ceļo pa mums zināmām vietām. Vai tas ir tāds autor speciāls gājiens, vai tas tomēr ir daudz interesantāk? Te ir tas, ka autors paņem klāt vēl vienu varoni, par ko jau mēs te arī vienbrīd atpakaļ runājām, ka ir ne tikai šie cilvēki, Pepiņš, Betija, Sofija un Villijs, bet ir arī, man liekas, tā nenosauktais galvenais varonis vai varone, un tā ir pilsēta Rīga, kura maina savas sejas tieši tāpat, kā tas notiek, nu, teiksim, Rīgā dzīvojot. Tieši tāpat tās sejas mainās arī romānā. Jo mēs atpazīstam kaut kādas vietas un varbūt pat notikums un varbūt pat personāžas, un tad pēkšņi tas viss tā mainās un aiziet Vlada fantāzijas lidojums, par kuru var tikai tā un to lido līdz tādiem kūliņiem. Nu, te var mēs nosaukt daudz zoodārs, Rīgas centrs, lielie kapi. Taksometrā viņš pārvietojās gan tur Rīgas lidosta, vecās dzīvojamās mājas pagalme, nu, kur gan viņš nav bijis. Kas man šķiet interesants, ka grāmatas toni nosaka tomēr diezgan šausminošā valnība profesija. Viņš strādā krematorijā. Kādēļ tik šausminoši darba apstākļi? Un... Nu, kādam tas ir jādara, jūs saprotiet. Un Villijs ir maigs cilvēks savā dziļākajā būtībā. Un viņš cenšas aiziet uz krematoriju strādāt tāpēc, lai saprastu dzīves pamatbūtību, lai izprastu, kas ir mūžība un kas ir nāve. Viņš strādā tur, lai izprastu. Jūs detalizēti aprakstat Brassas tilta apkārtni. Tā rodas nejusties tekstā, kur vieta arī savai fantāzijai. Vai šī jums ir īpaši to vieta atpazīstuma vide?
Nu, pirmkārt, es tur pats dzīvoju blakus pie Brasas tilta. Tā ir tā kā tā nodeva Brasas vietējā? Es domāju, ka pats galvenais ir tas, ka es uzskatu, ka cilvēks dzīvo, ik viens cilvēks, arī visi šeit, kas mēs atrodamies, dzīvo specifiskā vārdu jūrā un realitātes jūra, kas ir kopā ar mūsu iekšējo iedomu pasauli. Un es šīs pasaules lieku kopā. Mēs varam runāt par metaforām. Kristīna, vai kas ir tava pirmā metafora, kas nāk prātā, kas caurvijās šajā romānā? Man liekas, tā ir ļoti raksturīga. Vējš. Par šo vēju metaforu, jo es nemaldos grāmatē, sākumā bija arī cits domāts nosaukums. Jā, no sākuma bija nosaukums vējš no nekurienes, bet tad vēlāk man viņš likās pārāk sentimentāls, un tad tik viņš nomainīts. Jā. Bet tas vējš man palīdzēja, iziet cauri visam tam romānam. Manuprāt, šis romāns var intriģēt daudzus lasītājus. Un daudzus lasītājus tieši tāpēc, ka tas ir daudzu dimensiju romāns. Šo romānu iespējams lasīt ir kā tradicionālu reālu psiholoģisku romānu, šo romānu iespējams lasīt kā komisko romānu, šo romānu ir iespējams lasīt kā tādu eksistenciālu pārdomu romānu, un šo romānu gluži vienkārši ir iespējams lasīt kā augstvērtīgu literāru darbu. Un, ja runā par šī romānu novatorismu, tad novatorisms ir šo dažādo slāņu sakausējumā. Šajā romānā ir perfekti videzīmējumi un pilnīgi pamatot šodien jau vairāki runātāji uzsvēra, ka tas ir pilsētas romāns, ka tas ir konkrēta laika romāns, proti 90. Gadu pirmās puses romāns. Un tai pašā laikā šo romānu iespējams lasīt arī, kā pats autors minēja, ar tādu jau čehovisku smeldzi. Čehovs ir viens no tiem autoriem, kurus Vladis Spāre respektē, un šo te smeldzi noteikti var saskatīt ainās, ka cilvēki domā par savām nerealizētajām, vēlamajām ilūzijām. Romāns daļai ir arī ilūziju zaudēšanas romāns. Romāns ir par to, ka jebkuri nodomi izplēn, ja šiem nodomiem neseko darbībā. Un es domāju, ka būs gandarīti tie lasītāji, kuri spēs pārmainīt savus skatu punktus. Varoņi ir jauni cilvēki, un darbība notiek arī manas jaunības rajonā. Brasa, lielie kapi, un tā apkaime, vārdu sakot, ka es jūtos gandrīz vai kā viens no romāna personāžiem, tāpēc vispirms tas ir man personiski tāda mīļa grāmata, un arī pēc tā sajūta spektra, kas tajā ir. Ir sirreāli un reāls sajūta brīžam lasot grāmatu, vai tas ir, kā jums tas izdevās? Es pat nedomāju, ka tas ir kaut kas sirreāls. Es domāju, ka cilvēki vienkārši ignorē ļoti lielu savas iekšējās pasaules daļu. Cilvēki, arī daudzi rakstnieki, literāti, viņi redz, šeit ir ārpuse, šeit ir tas, kas ir šeit, bet tas, kas notiek manī iekšpusē, tas ir kaut kas cits. Es neredzu šeit atšķirību, es neredzu šo te sienu starp iekšējo fantāziju un ārējo pasauli. Man nav šajā vietā nevienas barjeras. Un tā kā man šajā vietā nav nevienas barjeras, līdz ar to viss tas, ko es aprakstu kā ārējo pasauli, tikpat labi var pāriet uz iekšējo pasauli. Lasot par līķiem, valī katafalku un brīžiem ir jauti piemēri. Lūk, fragments, kur Vilijs saka Pepiņam, ja nesodīti ļauj zeķes plēst, tad 100 punktu, ka mīl. Sofija nav nekāda idiote. Nevienam neļauj zeķes plēst tāpat vien par pliku velti. Kristīna, tā ir? Ar sievietēm? Ar sievietēm ir tā, ka mīļotiem vīriešiem tiešām piedodīt ir visu. Bet tur ar to Pepiņu, jo Sofija diezgan tā viltīgi spēlējās. Un tāpēc nevar zināt, mīlēja, nemīlēja. Pepiņš noteikti mīl Sofiju. Tā ir taisnība, jā. Tas nav mīlestības romāns, bet grāmata par mīlestību. Dzīvi kā tādu, arī tā zināmā mērā ir nostaļģiska grāmata par dzīvību un nāvi, protams. Tur ir, kā jūs pieminējāt, līķi, bet es gan nedomāju, ka viņi īpaši nepatīkami. Viņi faktiski groteski tādi dekoratīvi vairāk. Vēl tas grāmatas ceturtā vāka ir, manuprāt, pats galvenais. Es nolasīšu rindiņas. Un tad pienāk viens vecums, teica Vilijs, kad cilvēks saprot, ka nāve attiecas gandrīz uz visiem. Gandrīz, Pepiņš ieputa acis. Jā,
stingri atbildēja Vilijas. Tikai jaunībā gandrīz neviens to nesaprot. Un kā ar mīlestību, Pepiņš nedroši pajautāja. To es nezinu. Vilijas paskaidroja un pakasīja rudo pakausi. To prasi Sofijai. Lūk, šī saruna bija domāta pirms sarunas, ar ko sākas grāmata. Tad atliek vien novēlēt lasīt grāmatu. Tā ir grāmata, kas lasītāji dara priecīgu. Vismaz lasīšanas procesā noteikti. Un vēl, lasoties, ja? Jā, un vēl tā ir grāmata, kurai ir ilgstoši pēc garša. Un vēl tā ir grāmata, kuru var pārlasīt. Iedomājies, ir grāmatas, kuras, teiksim, var pārlasīt. Tu zini, ka gribēs kādreiz kaut kādu pēc ilgiem gadiem. Šī ir grāmata, kuru var pārlasīt uzreiz. Un šī ir grāmata, kuru noteikti vajag paturēt mājās, un katrs, kurš ir izlasījis, to arī dara. Es grāmatu visu uztveru kā vienu milzīgu, grandiozu teikumu, kas ir manā galvā. Arī rakstīšanas laikā es visu šo te iepriekš uzrakstīto redzu kaut kur aiz muguras kā tādu milzu teikumu, un kamēr es nonāku līdz pēdējiem punktam. Un ja man būtu tagad jāsaka, par ko ir šī grāmata, tad man nekas cits neatlikt, kā šo teikumu. Citēt, 400 lapaspuši. Jā, 400 lapaspuši garumā, jā. Kristīna, jaunumu sākšu ar jautājumu. Cik ir precīzas apaļas stundas? Varētu spriest, ka tas ir modinātājs zvans tam, ka jāstāst par jaunumiem. Jā, un tad, kad tavs mazais puisēns vai meitiņa saka, kā tad tur īsti tas pulkstens strādā, tad nu šī ir tāda ļoti jauka izdevība. Ņemam runājošo pulksteni, te ir gan grāmatiņa, gan, kā jau mēs redzējām, arī pulkstens, kur var likt uz rociņas un pamazām mācīties, ko tad tas rāda. Kur bija tā labā dziesma? Es nevaru. Nu, te var dejot visu dienu, katru stundu. Un priecāties. Priecāties, jā. Un te ir vēl viena grāmata, par kuru mēs gan stāstīsim arī nākamajā raidījumā, tāpēc par šo es tikai piebildīšu, ka šajā te dzejoļu izlasē bērniem ir apkopoti mūsdienu latviešu autori. To ir ilustrējusi Agija Stak. Un visu decembri, ja jūs dodaties uz Zvaigznes grāmatnīcām, lai iegādātos dāvanas saviem mīļajiem bērniņiem, tad pērkot šo te grāmatu Iesim pasaulē, dāvanā tiek saņemta pūre čoklita šokolādes trifeļu kolekcija. Tā tad gan grāmata un kārumiņš prātam, gan kārumiņš mazajai sirsniņai. Savukārt, ja jūs iegādājaties grāmatu Riks, es un mana ķertā ģimene, jūs līdz dabūjat arī skaistu zīmējumus. Ne tikai zīmējumus, jo Riks, es un mana ķertā ģimene, tā ir viena tāda diezgan, es teiktu, paskarba bērnu grāmata, jo... Jā. Čau, mani sauc Riks, mani 11,5 gadu, un es esmu uzbrucējis mūsu hokeja komandā. Es dzīvoju kopā ar savu papu, mūsu dzīvoklī mīt tikai vīrieši, pat mūsu kaķis Gizmo ir puika. Jā, un tur ir tā, ka papam ir tāda vēlme dzīvoklī ieviest arī kādu sievieti. Toties tā Riks... ir skolotāja. Nepļāpā. Toties Riks dara visu iespējamo kopā ar kaķi Gizmo, lai tētim šīs vēlmes izjauktu jau saknē. Jā, un uz mūžīgiem laikiem. Un turpinām mēs ar grāmatu jauniešiem un Šerloks Holms. Un te ir arī turpinājums mums. Šī jau ir zināma droši vien. Nāves mākonis, jā. Jā, un nāves mākonis. Šerloks Holms sarkanā dēle. Andrew Lanes ir pamanījies izdarīt to, ko neviens cits rakstnieks līdz šim nav darījis. Ar tos Conan Doyles, kad radīja Sherlock Holmes, radīja jau kungu, es teiktu, gan rīz vai pusmūžā, ar jau visādām dīvainībām, bet neviens jau nezina, kāds Sherlocks bija bērnībā. Un tad no Andrew Lanes ir ķēries pie darba, viņam tas pie tam ir izdevies diezgan, es teiktu, saistoši un interesanti, jo arī Holmesa mantinieki, respektīvi Conan Doyle mantinieki, ir akceptējuši viņa romānus un tā tad atzinuši tos par gana labiem un interesantiem. Un man jāatzīst,
kā es pati tos izlasīju pirms savu pusaudžu. Nu, lūk, bēgšana no nometnes numur 14. Jauna cilvēka ievērības cienīga odiseja no Ziemeļkorejas uz brīvību rietumu pasaulē. Bestsellers 27. Valodās tulkots. Jā, tā nu ir grāmata, par kuru smaidiem galīgi nav vietas. Tas ir tāds ļoti, ļoti skarps ieskats, man liekas, pasaules šobrīd slēgtākajā valstī Ziemeļkorejā. Un grāmatas galvenais varonis ir viens no tiem retajiem cilvēkiem, kam ir izdevies izkļūt no Ziemeļkorejas. Turklāt viņš ir vienīgais cilvēks, kurš ir dzimis Ziemeļkorejas vergu nometnē, dzimis, uzaudzis tur. Pamazām uzzinājis par to, ka ārpus nometnes arī ir pasaule, ka ārpus šīs te ārpus nometnes esošās pasaules ir vēl pasaule, milzīga pasaule. Un tas stāsts par to, ko totalitāra valsts un totalitārisms un vispār, ko cilvēks spēja nodarīt cilvēkam un kas ar cilvēku notiek, ja viņš ir audzis tādā vidē, tas stāsts vienkārši salauž sirdi brīžiem, bet tai pašā laikā, man liekas, ir būtiski lasīt tādas grāmatas un nevelti tā arī tiek izdot visā pasaulē, jo būt cilvēkam nozīmē ne tikai būt nežēlīgam, būt cilvēkam nozīmē arī spēt izprast to, kā kāds var justies un iespējams tā empātijas spēja ir tas cilvēciskākais, kas mums ir dots. Un tieši tāpēc bēgšana no nometnes numur 14 ir grāmata, kur ir vērts izlasīt. Viktorija Hislopa sala. Vai ir laiks arī romantikai mums šodien jaunumos? Romantika, dzimtas stāsts. Bet zini, kas man visvairāk uzkrit lasot šo grāmatu? Jā, tā ir grāmata par to, kā jauna meitene pamazām izzina to, kā viņas dzimtai un pat viņas mātei un vecmāmiņai ir klājies un izzina tādas dzimtā noklusētas lietas. Un viena no tādām darbības vidēm ir leprozorijas Grieķijā un leprozorija visā pasaulē ir bijuši arī 20. Gadsimtā. Diemžēl nebūt ne tās vietas, kur kāds ar prieku dotos un tā. Bet vienlaikus tas ir arī stāsts par to, kā cilvēks, kurš ir iejuties slēgtā vidē, un juties tur, var teikt, ļoti labi un iekārtojies brīdī, kad tiek atklātas zāles pret lepru un viss ir izārstēts un dodas laukā, kā tas ir, kad dzīve ir vēlreiz jāsāk no gala un tas nav nemaz tik bieži cilvēku mūžā, kad tu var atkal sākt visu no jauna un tas ir ne tikai skaisti, bet arī neganti biedējoši. Tāpēc tas nav vienkārši dāmu romāns, tā ir grāmata ar tādu visnotaļ pievienotu vērtību, bet lasās viegli, ātri un labi. Kristīna, tu skaties man acīs un stāsti tā, it kā es tu gribētu ķerties klāt, un tāpēc es gribētu nu, visiem skatītājiem parādīt un pierādīt to, ka to, ko es teicu raidījuma sākumā, tā ir patiesība. Vajag krāsot, redziet, lūdzu, kreatīvā meditācija. Krāsojumā grāmatu pieaugušiem ņemiet un krāsojiet. Dažādākās krāsojumās grāmatas un tieši tā, tie, kas vairāk ceļo un mēdz iegriezties arī grāmatnīcās ārpus Latvijas, būs spiesti man piekrist, un tie, kas nē, tiem būs jātic man uz vārda, ka visa Eiropa šobrīd ir aizrāvusies ar izkrāsošanu. Krāso lieli, krāso mazi, krāso lielajās metro stacijās, sēž vilcienos un krāso, un puse, tā teikt, auditorijas lieto savu Kindli un lasa romānus, un otra puse citīgi švīkā zīmējumus. Ja citām grāmatām ar lieliem vārdiem rakstīts bestsellers, šeit rakstīts antistress. Jā. Un tā tas arī darbojas. Tā tas arī pamēģiniet ik viens. Bet tagad ekspres konkurs. Un lūk arī jautājums. Kādas pazīstamas vietas Rīgā minētas Vlada Spāres romānā tu nevari dabūt visu, ko gribi. Bet tu varēsi dabūt šo grāmatu, ja tu pareizi atbildēsi uz manis tika uzdoto jautājumu. Zvanot pa tālruni 25418418 5 minūtes pēc šī raidījuma. Zvani un šī ir tava balva. Paldies, ka skatījāties. Mēs jau tiekamies nākošajā grāmatu ceturtdienā. Lai jums jauka nedēļa!